Irīna ar meitu Madaru ir vienas no akcijas dalībniecēm, kuras dodas dabā, lai ierakstītu putnu balsis. 2 gadu laikā viņas ornitoloģijas biedrībai nosūtījušas jau teju 50 ierakstus. Vērtīgākie ieraksti ir pirmajās 4 stundās pēc saulaikta vai 2 pirms saulrieta, tāpēc ar viņām norunātajā vietā Madonas novadā pie Melnezera tiekamies 7:00 no rīta. Mēs izbraucām apmēram bez 10:06 no mājas. Piecelties ir grūti, bet pēc tam ir jautri, jo tas ir kopā pavadīts laiks un var arī iepazīt daudz vairāk putnus. Izvēlamies tās vietas, kur dabas datos Atlantā kartē tā kā mazāk ir apsekots. Skatāmies, lai tas ieguldījums tāds lielāks būtu. Mēs tā nepārzinām putnu balsis, bet mēs skatāmies internetā putnubalsis.lv. Mēs paklausāmies, mēs tur tā izpētam. Šorīt atkal to melno dzilnu mēs vienkārši redzam. Un mēs dzirdam, un mēs saprotam, ka tā ir viņa, citu variantu tur nemaz nav. Irina ar meitu izmanto arī jauno grāmatu Putnu noteicējs, kurā var pārliecināties, vai tiešām redzēts tas, ko domā. Līdzā nobetnieks un samērā parasts. Tas nozīmē, tad ka tas viņa te arī dzīvo. Būtiski ir arī vietas izvēle, un vislabāk ir tur, kur robežojas vismaz 2 biotopi. Tā ir piemēram viencēta ar lauku vai ciems ar mežu, skaidro Latvijas ornitoloģijas biedrībā, jo šajās vietās ir lielāka putnu daudzveidība. Lielākā daļa ligzotāju ir arī gājputni, tad viņi pakāpeniski atlido uz Latviju. Tie putni, kas jau sāka dziedāt martā vai aprīļa sākumā, šobrīd pat māja ierakstos, varbūt pilnīgi nedzirdami. Bet mums ir vēl dažas ķauķu sugas, kas vēl nemaz vēl nav atlidojušas. Tādēļ vienā vietā mēs arī aicinām veikt ierakstus, tad ik pa 2 nedēļām tur visticamāk būs citas sugas dzirdamas. Iepriekš vienā kokā gan pelēkā dzilne, gan melnā dzilne, gan dižaibais dzenis, viss 3 reizē. Un vēl skaļi dzied, tad ir jāstāv un jāraksta. Mēs ar ausi dzirdam, mums liekas, ka tur 2-3 putniņi čivina, bet pagājušajā gadā, kad mēs aizsūtījām, tad, kad atdot atpakaļ rudenī, tā kā, tiek atsūtīts katram ierakstam, kas ir dzirdēts. Tad pilnīgi jābrīnās liekas, bet mēs nemaz nedzirdējām, tad tu sēdi atkal slēdz to audio mēģini saklausīt. Jāpiebilst, ka audio ierakstus var nosūtīt līdz pat jūnija beigām, obligāti norādot datumu, laiku un lokāciju, kur tas veikts. Ramons Zariņāvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.